Zemgales olimpiskā centra sporta zāle šoreiz nodota bērniem un jauniešiem ar īpašām vajadzībām. Paraolimpiešu Edgara Berga vadībā sanākušie apgūst vienkāršas sportiskas darbības, kas ļautu atbrīvoties no saspringuma un saprast, ka sports nav nekas briesmīgs. Tev patīk sportot? Jā, ar bumbu. Ar bumbu tev patīk? Par sporta nodarbības bērniem un jauniešiem Jelgavas vieglatlētikas klubs sadarbībā ar sporta centru un Latvijas bērnu fondu Jelgavas nodaļu uzsāka pagājušajā gadā. Nodarbības notiekot reizi mēnesī un dalībnieku skaits esot visai dažāds. Ne, nu interesi kaut kādi ir izrāda, bet laikam nav tā, vēl tā nevar saņemties, laikam tie bērni tā vai kautrējās vai kā, tā kā es domāju, ka vajadzētu mēģināt viņus vairāk ar šādām nodarbībām iesaistīt un lai viņi vienkārši jūtas brīvāki. Kā dzīst Latvijas bērnu fondi Jelgavas nodaļas brīvprātīgā, visgrūtākais esot pierunāt sākt darboties, bet ja sākums izdevies, sekošot arī turpinājums. Tas ir visgrūtākais jebkurā no aktivitātēm, jebkurā lietā, ko mēs piedāvājam, vissarežģītākais ir dabūt viņus no mājām, lai viņi atnāk. Jo? Jo viņi baidās, viņi kautrējās, viņi ir nedroši. Vecāki, nevis bērni. Un jā, tas arī ir tas mūsu lielais mērķis – iedrošināt. Iedrošināt, ka mums visiem kopā ir labi. Šajā nodarbībā pirmoreiz piedalās Anete, kuras mamma RTV stāst, ka pretstatā viņai meitenei patīkot fiziskas aktivitātes un tāpēc arī atnākušas. Mana meita ir ļoti sportiska, ja? Viņa rāpjās gan kokos, gan pārsētai. Viņa skrien ļoti ātri kā vējš. Kaut gan savā laikā ārsti domāja, ka bērns nesteigās, viņi sāka ļoti vēl steigāt. Nu, apmēram tā ir ar mums. Tas projekts, ka jūs varētu tā regulārināt? Mēs, jā, noteikti, jo arī mūsu klases audzinātāji ir sporta skolotāji. Viņa Aneti iesaista ļoti daudzās novada un pilsētas aktivitātēs, kas ir paredzētas bērniem ar invaliditāti. Nu, Anetis pirmā, trešā vieta jau ir mājās atnesta medaļa, tā kā. Jā, viņai patīk. Otrs galvenais mērķis esot papildināt parasportistu rindas ar jauniem talantiem. Edgars Bergs, kurš godāgots vietas dažāda ranga sacensībās iegūs lodas krūšanā, stāst, ka viņa sporta veidā esot apmēram 7 cilvēki, kur trenējas regulāri. Precīzi nepateikšu, cik gados, bet bērnībā mums vienkārši bērns ar īpašām vajadzībām ar kustību traucējumiem no saldus veidā uz nometni uz Ozolniekiem, kur Ruta Kļaviņa organizēja ar Aija Kļaviņu. Un tā pamazām trenerīt arī, kas ir tagadējā manajā Maija Ukstiņa, jā, kad viņi pamanīja, ka kaut kas no manas var sanākt, un sākām nopietnāk strādāt, un tā tas aizgāja. Arī Jelgavas bērniem un jauniešiem ar īpašām vajadzībām būšot iespējas sadarboties ar dažādu sporta veidu speciālistiem, un iespējams, ka arī šīs nodarbības kādam ļaus papildināt parasportistu rindas, bet jau tagad tās ļauj būt kopā un aktīvi pavadīt laiku. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.